Aleksandrs Dimā tēvs, grāfs Monte Kristo, no franču valodas tūkojas Jānis Rainis, lasa Kārlis Cīrulis. Ziņu ievākšana. Vēl to pašu dienu, kad prokurors bija sarunājies ar Danglāra kundzi, viņš sāk ievākt ziņas par Monte Kristo. Viņš rakstīja kādam Bovila kungam, bijušam cietuma inspektoram, kas tagad kalpoja diezgan augstā vietā policijā, un lūdza to pēc ziņām. Tas apsolījās tās viņam pagādāt pēc divām dienām. Tiešām noteiktā laikā prokurors dabūja šādu paziņojumu. Tā persona, kura saucas par grāfu Monte Kristo, ir labi pazīstama Lordam Vilmoram, bagātam Anglim, kurš šim brīžam uzturas Parīzē. Tāpat viņu pazīst arī Abads Buzonī, sicilēšu priesteris, kurš austrumos labi pazīstams ar savu labdarību. Prokurors tūdaļ lika ievākt ziņas par šīm abām personām un dabūja šādu atbildi. Abads bija tikai vienu mēnesi Parīzē un apdzīvoja viens pats nelielu namiņu četrām istabām aiz Saint-Sylphis. Viena no šīm istabām bija ļoti vienkārši ierīkota ēdamistaba, otra tikpat vienkārša zāle. Abads dzīvoja pēc iespējas skopi, viņš mēdza aizvien sēdēt savā bibliotēkas istabā. Viņa sulainis caur mazu lodziņu pirms aplūkoja visus apciemotājus. Kad kāds viņam nepatika, viņš teica, ka Abads esot aizceļojis, kas arī patiesībā notika ļoti bieži. Bet vai nu viņš bija Parīzē vai nebija, dāvanas viņš deva vienmēr, un viņa sulainis tās izdalīja. Ceturtā istaba bija gulēšanai un arī ļoti vienkārši ierīkota. Par Lordu Vilmoru tur pretī tika ziņots, ka tas dzīvojot Fontēnas ielā, Sen-Žoržā un nodarbojoties tikai ar mūžīgu ceļošanu. Viņam esot mēbelēts dzīvoklis, kur viņš tomēr uzturoties tikai stundas divas trīs un kur reti guļot pa nakti. Viena no viņa savādībām esot tā, ka viņš negribot runāt franciski, kaut gan protot. To dienu, kad visa šīs ziņas bija pienākušas karaliskajam prokuroram, kāds vīrs Ferū ielā izkāpa no ratiem, pieklavēja pie kāda maza namiņa durvīm un jautāja pēc Abata Buzonī. Abata kungs jau agri no rīta izgājis. Nu labi, tiklīdz viņš atnāk, nododiet viņam šo vizītkarti un šo aizīmogoto vēstuli. Vai šovakar ap astoņiem Abata kungs būs mājās? Jā, būs gan mājās, jā, tikai nestrādās, jo tad viņš nevienu nepieņem. Es astoņos būšu atkal šeit. Ap astoņiem atbrauc otrējais tas pats kungs, tanīs pašos ratos, un apvaicājās atkal pēc Abata. Jā, viņš strādā savā bibliotēkā, bet lika jūs lūgt ienākt, teica sulainis šoreiz daudz laipnāk. Laikam vēstulē bija iespaids, domāju pie sevis svešais. Abads Buzonī garajā uzvalkā ar kapuci par galvu sēdēja pie gaišas lampas ar abažūru, kad svešais ienāca. Man ir gods runāt ar Abatu Buzonī kungu, jautāja svešais. Jā, mans kungs, un vai jūs esat tas, ko man sūta Bovila kungs no policijas prefekta? Jā, Abata kungs. Laikam viens no slepenās policijas aģentiem? Jā, atbildēja svešais drusku apjūgdams un nosargdams. Lieta, kuras dēļ pie jums nāku, prasa uzticību no jautātāju un atbildētāju puses. Abats, kura acis bija aizsegts ar lielām brillēm, atsēdās un paklanījās. Jūsu godprātība, turpināja policijas vīrs, ir tik labi pazīstama, ka policijas prefekts vēlas no jums dabūt ziņas, kuras viņu ļoti interesē. Un mēs ceram, ka nec draudzība, nec cilvēciska līdzjūtība nepiespiedīs jūs teikt netaisnību tiesai. Ja, bet tas, ko jūs prasāt, nedrīkst būt pret manu sirdsapziņu un pienākumu. Piemēram, bikts noslēpumus es nekādā ziņā jums neteikšu. Ā, par to nerūpējieties, teica policists. Pie šiem vārdiem Abats pagriez lampu tā, ka pats palika ēnā, kamēr visa gaisma taisni apspīdēja svešā seju. Atvainojiet, teica policijas priekšnieka aģents, bet manas acis nepanes tik stipru gaismu. Abats aizgriez atkal lampu projām. Vai jūs pazīstat grāfu Monte Kristo? Aizdomāju, jūs runājat par Dzakoni. Dzakone, tātad viņš nesaucas Monte Kristo. Monte Kristo ir kādas salas nosaukums, tas nav uzvārds. Nu labi, lai ir tā, nestrīdēsimies par vārdu. Ja tikai grāfs Monte Kristo un Dzakone ir viena un tā pati persona, tad sakiet man, vai jūs viņu pazīstat un kas viņš ir? Es viņu pazīstu labi. Viņš ir bagāta kuģu īpašnieka dēls no Maltas salas.
Ja es zinu, ka tā saka, bet vai tas arī tiešām tā ir? Policija nevar apmierināties ar to vien, ko saka. Bet mans kungs teica abats pasmaidīdams, ka tas ir taisnība, ko ļaudis saka, tad arī policijai ar to jāapmierinās. Vai jūs arī esat pārliecināts par to, ko sakāt? Kā tā, vai es esmu pārliecināts? Ievērojiet labi, abata kungs, ka es ar nebūtu negribu aizskat jūsu patiesības mīlestību. Nu, bet es taču pazinu jau viņa tēvu. Ak, tā. Un, kad viņš bija mazs bērns, mēs bieži ar viņu rotaļājāmies kuģu būvlaukumos. Bet grāfa tituls? Jūs zināt, ka tas ir pērkams. Itālijā? Visur. Bet šī neizmērojamā bagātība? Ak, jā, mans kungs, neizmērojama, tas ir īstais vārds. Cik tad viņam mantas var būt? Nu, apmēram 150 līdz 200 tūkstoši līru procentu. Bet runāja par 3 līdz 4 miljoniem. Nu jā, mans kungs, 200 tūkstoši līru procentu, tad jau kapitāls ir apmēram 4 miljoni. Bet tika runāts par 4 miljoniem procentu, teica policists. O, tas nav ticams. Vai jūs pazīstat Monte Cristo salu? Protams, un katrs, kas brauc pa jūru no Palermo vai Romas uz Franciju, brauc tur garām. Brīnišķi jauku uzturēšanās vieta, kā saka. Klints. Un kādēļ tad grāfs pircis klinti? Nu, lai būtu grāfs, jo Itālijā katram grāfam vajag piederēt savam zemes īpašumam. Jūs bez šaubām esat dzirdējis par Dzakone kunga jaunības piedzīvojumiem. Tēva? Nē, dēla. To es nemāku pateikt, jo pa to laiku mēs kopā nedzīvojām. Viņš bija karā? Jā, kā jūrnieks. Jūs esat viņa bikts tēvs? Ak, nē, es domāju, viņš ir luterānis. Kā luterānis? Es teicu, ka es tā domāju, apgalvot es to nevaru. Bez tam man šķiet, ka Francijā pastāv ticības brīvība. Protams, mums nav daļas gar viņa ticību. Policijas priekšnieks tikai vēlējās ziņas par viņa dzīves kārtu. Viņš skaitās par labdarīgu vīru. Mūsu svētais tēvs pāvests dāvājis viņam Kristus ordeni, ko viņš mēdz dot tikai retiem prinčiem. Ļoti labdarīgie grāfa darbi austrumos viņam ienesuši, bez tam 5-6 lielākas goda zīmes. Un viņš tās nesā? Nē, bet viņš lepojas ar tām. Viņš saka, ka prātīgāk un taisnāk esot dot tiem goda zīmes, kas cilvēcei labu darot, nekā tiem, kas viņu vajājot, sēdinot cietumos, notiesājot uz nāvi vai karā liekot simtiem apkaut. Vai viņam ir draugi? Jā, jo katrs, kas viņu pazīst, ir viņa draugs. Bet viņam taču ir ienaidnieki. Jā, viens vienīgs, tas ir Lots Vilmors. Vai jūs par to varat dot kādas ziņas? Jā, viņš reizē ar Dzakoni bija Indijā. Vai jūs, abata kungs, domājat, ka viņš jau agrāk kādu reizi bijis Francijā? To es varu gluži pareizi pateikt. Viņš Francijā nekad agrāk nav bijis. 6 mēnešus atpakaļ viņš man lūdza kādu ziņu no Francijas, bet es to nevarēju dot, jo nezināju, kad būs šeit. Es viņu noraidīju pie Cavalcanti kunga tēva. Tagad man atliek vēl viens jautājums, abata kungs, uz kuru es jūs lūdzu dieva dēļ patiesīgi atbildēt. Kādā nolūkā grāfs ir pircis sev namu otēlā? To es varu pilnīgi noteikti sacīt. Viņš grib šeit dibināt hospitāli līdzīgu barona Pizāni iestādē Palermo. Vai jūs pazīstat šo hospitāli? Esmu dzirdējis, abata kungs. Ak, tā ir iestāde, kas nes svētību. Un abats paklanījās pret svešnieku tādā kārtā, kas lika saprast, ka viņš vēlas atsākt savu pārtraukto darbu. Svešnieks arī piecēlās, abats viņu pavadīja līdz durvīm. Jūs dodat lielas dāvanas nabagiem, abata kungs, un kaut gan jūs esat bagāts, kā dzird, tomēr varbūt neapsmādēsiet man ar tev. Nē, mans kungs, es gribu, ka tas, ko es labu daru, nāktu tikai no skaidrām rokām, kam nav daļas ar varu. Ir jau diezgan iespējams jums savā vietā labu darīt. Svešais aizbraucas prokurora dzīvokli. Stundu vēlāk tie paši rati piebrauc pie Lorda Vilmora, kurš tam pašam svešiniekam bija apsolījis sarunu ap 10:00 vakarā. Kad policijas priekšnieka aģents piebrauca 10 minūtes priekš 10:00, viņam tika teikts, ka Lords vēl nesot mājās, bet esot ļoti akurāts un nekādā ziņā nenokavēšoties.
Tikko sāka pulkstenis sist, pie piektā sitienā parādījās Lords Vilmors. Viņš bija liels no auguma, ļoti baltu vaigu krāsu, bārda plānu un iesarkana, mati gaiši, bet jau pelēki. Pirmajā acimirklī varēja redzēt, ka tas ir anglis. Lorda svārki bija zīli ar zelta pogām un augstu apkakli, kādas mēdzu nesāt sen atpakaļ, 1811. Gadā. Nankina bikses bija vismaz par trim collām par īsu. Viņa pirmais vārds bija: jūs zināt, mans kungs, ka es nerunāju franciski, bet jūs varat franciski runāt, jo es saprotu. Un es atteicu policists angliski: ar jūs atļauju, Lorda kungs, runāšu angliski, jo es šo valodu ļoti mīlu. Hao, iesaucās Lords ar savādu, tikai īstiem Lielbritānijas bērniem parastu balss modulāciju. Aģents nu nodeva viņam ieteikšanas rakstu, kuru Lords ar īstu angļu flegmatismu izlasīja līdz galam. Es saprotu, viņš tā teica angliski, es saprotu ļoti labi. Nu, iesākās gandrīz tie paši jautājumi, kā pie abata Buzonī, bet tā kā Lords nebija tik atturīgs, tad aģents dabūja daudz vairāk zināt. 10 gadu vecs Monte Cristo bija iestājies pie kāda indiešu virsaiša, kas karoja pret Angliem. Šeit Dzakonī bija Angļi sagūstījuši un aizveduši uz Angliju, kur peldot izbeidz no kuģa. Tad tas bija ceļojis, kāvies divkaujās, ielaidies mīlestības dēkās, pēdīgi iestājies Grieķu karaspēkā. Tur viņš Tesālijā bija atradis zelta bedres, bet nekam par to nestāstīja. Kad bija nodibinājusies Grieķu valdība, viņam bija izdota privilēģija uz zelta raktuvi, no turienes nākot viņa lielā manta, kur atmetot gadā 2 miljonus franku procentu. Bet bagātība varētu piepieši beigties, tik līdz zelta bedres izsīktu. Bet kādēļ viņš nāca uz Franciju, jautāja aģents? Viņš grib spekulēt ar dzelzceļa akcijām, atteica Lords, un tā kā viņš ir veikls ķīmiķis un dabas pētnieks, tad viņš izgudrojis jaunu telegrāfu, kuru nu pat gribi praktiski pārbaudīt. Un vai jūs man varat sacīt, cik viņš par gadu apmēram izdod? Vislielākais 500 000 franku, jo viņš ir ļoti skops. Aģentam bija gluži skaidrs, ka anglis to sacīja aiz naida, nezinādams neko citu ļaunu par grāfu teikt. Vai jūs zināt, ko tuvāk par viņa namu otēlā, kādēļ viņš to pircis? Jā, grāfs ir spekulants un visādā ziņā tāpēc izputēs. Viņa nama tūmā esot, kā viņš saka, minerālavots, kur ūdens tikpat labs kā Benjera, Lušonā un Kortā. Tur viņš grib ierīkot ārstētavu. Jau trīs reizes viņš licis darbu aprakt, bet nekā nav atradis. Viņš laikam atpirks arī apkārtējās mājas. Un es ceru, ka šie dzelzceļi, telegrāfi un veselības avoti viņam drīz darīs galu. Un kādēļ jūs to vēlaties? Jautāja aģents. Viņš Anglijā ir pavēdis vienu manu draugu sievu, iesaucāts Lords Vilmors. Kādēļ tad jūs labāk neduelējieties ar viņu? Tas jau trīs reizes ir noticis, bet pirmo reizi viņš man ar pistoli sašāva roku, otrreiz ar floreti izdūra man cauri plaušām un trešo reizi iecirta šeit kaklā. Anglis pabīrīja pie malas savu augstu apkakli un parādīja sarkanu vēl diezgan svaigu vāti. Lai velns, viņam reiz jādabū gals no manas rokas, kliedz Lords. Bet man liekas, jūs neizvēlaties īsto ceļu, kā viņam tik klāt, teica aģents. Ja jūs grieztos pēc policijas palīga, tad drīz vien varētu viņu iespundēt kādā caurumā, no kura viņš vairs ārā netiktu. Ho, iesaucās Lords, es esmu brīvs anglis un neiešu savas rokas smērēt ar policiju. Lords atlaida aģentu un devās uz savu guļamistabu, kur ātri noņēma gaišos matus, sarkano bārdu, sarkano kaklu vāti un parādījās atkal melnie mati un bālā vaiga krāsa, grafs Monte Cristo. Bet arī policijas aģents pārvietās par prokuroru. Prokuroram šie abi ciemi gan nebija devuši nekādu drošību, bet tomēr arī neuztraukuši no jauna ar gaidāmām briesmām. Šo nakti prokurors pirmo reizi gulēja drusku mierīgāk kopš mīlas totēlā.